Sveiki, mani sauc Gvido, jauc kokteļus un sajūtas, un šoreiz es jūs iepazīstināšu ar kokteili Linčburgas limanādi, kur galvenajā lomā ir leģendārais ASV viskijs Jacks Daniels. Broti šis te viskijs ir atšķirīgs ar to no pārējiem amerikāņu viskijiem, ar to, ka viņš ir mīkstināts ar cukuru pļavas kokogli. Vismaz 4 gadus noturēts Amerikas baltā ozolkoka mucā un tad pildīts pudelēs. Proti, mūsu kokteilī būs vajadzīgs vēl dažas sastāvdaļas, kas ir Salt & Comfort liķēris, Sprite un laima sula. Nu ko, gatavojam Linčburgas limanādi. Izmantojam lielu highball glāzi vai šādu te mug tipa glāzi, kuru pildam ar ledu. Un sapildam mūsu vajadzīgās sastāvdaļas. 40 ml. Jack Daniels, Tennessee viskijs, kas ir vecākais reģistrētais viskijs, viskija dedzinātava ASV. 20 ml. Salt & Comfort, garš vielu un viskija liķērs. 20, jā. Nākamais solis ir svaigas piesta laima sula. Izmantojam vienu pusu laimu, ieliekam spiednītē. Un šeit būs apmēram 20 ml. Un atjaucam visu ar Sprite limenādu. Ok. Maziņš triks ar bāra karoti. Apmaisam, lai viss sastāvdaļas sajaucās. Un beigās dekorējam ar citrona laima čēlītēm. Ko? Kokteils gatavs. Dodamies uz bīču. Un tur mūs paņem ciet. Lai labi garšo!